get up. Piedzem galīgi, atceries, tev dipi būs jātais saskalt višķiņu uz pusēm vai pa desmit. Bija turpina tālaik. Tikko izdāju, paņem rokas višķi platāk uz krūtīm, lai aiziet, lai tie triceps atpūšās tev nedaudz. Paņem bišķi platāk tvērienu. Krīti zemē un celies augšā. Nokrīt. Un sēc ar krūtīm vidotos un uz augšu iet. Nokrīt, apgulēs. Netērē tik daudz spēka rokām. Izlokies augšā. Droši ceļus var izmantot, lietas ceļus pie zemes. Četras trīsdesmit laiks, jau.